Jebkuram īstam rallija fanam triju burtu kombinācija VRC vienmēr asociējusies ar kaut ko ļoti ātru, dārgu un neuzvaramu. Un katra rallija pilota sapnis ir vismaz vienreiz dzīvē izbraukt ar šādu automobili. Cīnīties rallija trasē ar World Rally Car, sēžot pie N grupas autostūres, ir faktiski neiespējami. Protams, ja pilots ir sava uzdevuma augstumos. Savukārt Liepāja, vismaz tiem, kuri interesēs par autosportu, asociējas ar ātriem grāns ceļiem, rallija kurzeme un arī uz tā startu. Mēs nereiz vien esam redzējuši VRC auto. Citiem Liepāja saistās ar jūru, dzintariem, promenādi, neskaitāmiem maziem zvejas kuģīšiem un, protams, arī vēju, kura arī šodien šeit ir papilnām. Domājot par šīm tik dažādajām stihijām un gaidot šī gada kurzemes rallija posmu, kurš notiks tikai augusta beigās, mēs kopā ar tā organizatoriem nolēmām šīs stihijas apvienot. Jūs jautāsiet, kā gan var savienot autosportu, ātrumu, vēju un ūdeņus? Tas ir grūti, bet iespējams. Šodien kopā ar mums improvizētās sacensībās uz vienas starta līnijas stāsies MML sports sagatavotais VRC Mitsubishi Lancer, kā arī Riga Powerball Team F2 ātrumlaiva, kas ir līdzvērtīga formulai, tikai uz ūdens. Protams, pie šādu aparātu stūres nevar laist kuru katru. Mūsu uzdevums nav noslīcināt VRC Mitsubishi kanālā pie promenādes vai iznīcināt daudzus tūkstošus vērto ātrumlaivu. Mums ir vajadzīgi labākie piloti. Un te viņi ir. Mans vārds ir Ivars Vasarodis, es esmu vairāk kārtais Latvijas čempions autorallija. Sveiki, es esmu Uvis Slakteris no Riga Powerboat, pagājušā gada vicečempions Formulā 2 ātrumlaivās un arī Skandināvijas čempions. Un mēs esam šeit Liepājā. Šeit būs neliela, tā teiksim, mums sacensība starp ritiņiem un ūdeni, ko tas kā beigsies, un to mēs tūlīt redzēsim. Pirmais uzdevums, kas šiem sportistiem būs jāveic, ir pavisam vienkāršs. Drag race, jeb kurš būs ātrāks 300 metru taisnā distancē. Starts no vietas. Izklausās viegli, bet mūsu pieredzējušajiem pilotiem šī disciplīna ir kas jauns. Es vēl neesmu nereiz startējis drag raceā, kur nu vēl ar VRC automobili un stājies pretī ātrumlaivai. Pirmā reize. Pirmā reize tā ir ne tikai Ivaram, bet arī viņa pilotētajam VRC automobilim. Tā jauda ir 300 zirgspēku. Maksimālais ātrums no 190 līdz 220 km/h atkarībā no regulējuma un, protams, visu riteņu piedziņu, bez kuras šādos ceļa seguma apstākļos uzvarēt būtu faktiski neiespējami. F2 ātrumlaivai savukārt ir 225 zirgspēki un tā var sasniegt arī ap 200 km/h ātrumu. Dinamika līdz 100 km/h, ja var ticēt nostāstiem, ir aptuveni 3 sekundes. Tātad spēku samērs ir līdzīgs. Ja mēs salīdzinām šo divu tehnisko vienību iespējas un maksimālo ātrumu vienkārši uz papīra, mēs pat jums nespējam atbildēt, kurš būs ātrāks. Katrs no tiem savā stihijā ir faktiski neuzvarams. Es vienmēr esmu sapņojis par tādu iespēju, ka varētu, viens ir teorija, tas, ko viss stāst, kā jābūt, un otrs tas, ka tu pārbaudi to pats dzīvē. Ja mēs runājam par drag race, nav skaidrs, jo arī šai mašīnai nav mērīts ātrums no 0 līdz 100. Mans viedoklis tāds, ka pagriezienā pēc teorijas laivai būtu jābūt labākai, jo man saķera, laiva principā neizslīd. Viņa vienkārši brauc, tā taisna šobrīd varbūt priekš manī pa īsu. Es gribētu garāk, jo, tu esi principā brauc 170 km/h, es pagājuši atpakaļ par 180 grādiem un brauc atpakaļ tikpat. Un viņi neizslīd, bet te ir bišķi problēma ar vilnis, un te vēl šis un tas. Šie it kā niecīgie traucēkļi var novest pie neparedzamām sekām. Un tā kā gaisa temperatūra dienā, kad veicām šo eksperimentu Liepājā, bija tikai +5 grādi, Uvim nebūtu patīkami izpeldēties stindzinošajos ūdeņos. Tiešām tā ir, kad arī Rīgas sacensībā, kad ir Rīgā starp Akmenes un Anštiltu, ka notiek sacensība, tas pats, kas šeit ir betonas sienas. Rezultātā, kad laiva aiziet, no laivas aiziet katru pusi viļņi, pusot tu pagriezies, tā aiziet viļņu šķērsām, un tie viļņi visu laiku iet par betonu sienām, un no fizikas viņi sanāk, viņi nāk atpakaļ. Tie viļņi uzstājas piramīdas, un tu brauc, un tu neredzi. Vienkārši te ir piramīda, te nav piramīda. Viens nāk no malas, viens nāk no sāniem, vilns kopā vaļā. Rezultātā uz tām piramīdām to visu laiku danco, un tā ir problēma, tāpēc, ka tu neredzi un nevar paredzēt par to, kas notiks. Sportisti jau ir nostājušies uz starta līnijas, jāpiebilst gan, ka šo distanci viņi veiks vairāk kārt, lai pārliecinātos par rezultātu patiesumu. Tā kā jums ir palikušas pēdējās sekundes laika, lai noslēgtu derības ar draugiem, kurš tad būs pirmais šajās sacīkstēs.
te tev nu bija. Tik ilgi gatavojāmies šim notikumam. Pāris sekundes un viss. Protams, lai baudu pavilktu garumā, šajā braucienā devāmies 5 reizes un visos gadījumos uzvarēja VRC automobilis. Tomēr tā bija tikai iesildīšanās, jo daudzi no jums iespējams sacītu, kas tur liels? Iespied tik gāzi grīdā, un kuram vairāk jaudas, tas arī būs pirmais. Tāpēc esam izveidojuši mūsu divkaujas dalībniekiem arī otru sacensību elementu, tādu kā imitētu autotreka trasi. Automašīnai būs jādodas apkārt šiem te armatūras stieņiem, savukārt laivai apkārt ūdenī izvietotajām bojām. Sportisti veiks 5 apļus, un tad arī noskaidrosim, kurš patiešām ir ātrākais no šiem diviem monstriem. Formulai šī uzdevuma veikšanas laikā būs jāuzmanās no augstajiem kanāla bortiem. Savukārt Ivaram Vasaraudzim nedaudz neierasti varētu būt lielie ostas ceļam krāni, armatūras kaudzes, dzelzceļa sliedes un apziņa. Viens nepareizs manevrs, un tev ir iespēja atdzesēt sevi un savu autobremzes, atrodoties jau kanālā. Teikšu mazais ārprāts, tā industriālā teritorija, krāni, noliktavas, visādi šauras vietiņas, tā kā ir grunts riepas un ciets segums, tā kā tur laikam bez drifta neiztiks. Būs interesanti. Pirmais trasē Ivars Vasaraudzis. Ne ostas teritorija, ne Liepāja, ko tādas svētdienas rītā nav pieredzējuši. Lai arī no malas vērojot šo trasi, Ivars veids it kā rotaļājoties. Tā ir smaga gan pilotam, gan automobilim. Vienu no ovāla taisnēm klāja ne īpaši gluds bruģakmens, otru padilušas betona plāksnes, savukārt vienu no otras tās atdala sliežu klājums. Trasē ļoti netīra, un pēc salīdzinoši garās taisnes iegriezties atpakaļejošajā līkumā iespējams tikai izmantojot rokas bremzi. Ja dzinēja apgriezieni šī manevra laikā būs pārāk zemi, motors noslāps. Ja pārāk augsti, pastāv risks sagriezties vai izslīdēt no trases. Ivars distanci veids bez redzamām kļūdām un finišs! Trasē pavadītais laiks 1 minūte 47 sekundes un 34 simtais. Gandrīz tā kā Kenam Blokam, Johaidī. Slīdinājos starp visādiem milzīgiem krāniem un betonu sienām. Lidmašīna pietrūkst tikai nedaudz. Vai kaut kāds atvērts angārs un kaut kāda lidmašīna, jā. F2 ātrumlaivas pilots Uvis Slakteris nevar gan sagaidīt revanšu pēc pilnīgas sakāves pirmajā sacīkšu elementā dragreisā. Patiešām izskatās, ka viņš ir ļoti ātrs. Laiva līkumos neizslīd ne par milimetru. Turklāt laiva ar tādu pašu ātrumu kā iebraukusi līkumā arī izbrauc no tā. Iedomājieties, kāda pārslodze šajā mirklī ir uz pilota kaklu un galvu. Neilgi pirms starta šajā sacīkstēs Uvja ātrumlaivai tika veiktas izmaiņas dzinēja regulējumos, un arī tās uzlabo viņa sniegumu. Finiša rezultāts – 1 minūte 19 sekundes un 98 simtaļas. Graujošs pārsvars par konkurentu. Gandrīz 20 sekundes, kas pārrēķinot to dopa kilometros, būtu aptuveni 7 sekundes kilometrā. Nē, baigi daudz arī peldē visādi svešķirni pupi. Tad ne pupi, bet pa kanālu, un tas tā bišķī tā nomāc, bet, arī motors strādāja daudz labāk nekā pēc tā. Emocijas fantastisks, īstenībā pabraukāties pa šitiem šaurajiem posmiņiem, paslidināties. Jautrā kompānijā ir baigi forši. Es saku ar ūdens konkurentu pabūt kopā. Tāpēc tā pirmā bija tāds skābums un sirdī, bet tagad, kad izbrauc, bija kārtībā. Arī motors strādāja labāk, un arī sen bija braucis, es biju nocieties. Un tagad izbrauc arī jūtos tieši tā kā sacensībās, ka varēja braukt pilnā ātrumā pagriezienā. Tas, ka es gribējis taisnu, bišķi garāku, lai būtu lielāks ātrums pagriezienā. Bet viss bija skaisti. Mēs nesenāk. Būs jāatkārto. Būs jau galvenais jau tas pats. Jā, pasākums ir super. Uzēt gaļu, uzēt cīsīs, gan labāk. Vai tu to nav jābrauc pašam trenerim? Viss brauc. Lido tagad? Jā. Davai.